Šai dienai piedāvājam noklausīties Rudolfa Blauna stāstu pie aizbīruša avota - olodasdejas sona lasījumā. Paliekam mājās un klausāmies. Pie aizbīruša avota Rožgrūms vārnaga gumijas priekšā vēl neziedēja. Punktu gāli tikko bija atsāruši un mirdzēja vakarā saulē, kā liels dzirkstis. Bezdarīgu čirkstēšana atskanēja augstu gaisā un no skaidriem debesīm likās plūstot lejā. Maiks, miers. Bija tā, kā daba pēc lielajām augšām celšanās dzīrēm un karstajām radīšanas naktīm būtu ieslīgu se, saldā atpūtā. Vārnagu saimnieku galā abi logi bija vaļā. Logi, rāmi un plakti un iztaba sienas spīdēja tīrā baltumā, un notašķītā brūnā grīda kopā ar krīta un krāsa smaku liecināja, ka te nu pat ticis pabeigts spūzināšanas darbs. Izstāba bija gandrīz tukša. Iga pašā vidū stāvēja tumšs skats, kādā kaktā aizklāts grāmatplaukts un pielāgā neliels galdiņš. Pie šī galdiņa sēdēja vecs vīrs ar pupuli zīmumu, mūziķa, pīpeja pīpi, kuras kāta vidus gabals bija aptīts ar melniem astriem un skatījās ar pikusušie mirkļiem tukšajā pagalmā. Pēc brīža atvērās durvis, un izstāba ienāca pazīvojusies sieviete, ar gludiem, pilniem, vaigiem un dzīvām acīm. Šeputra! Viņa sacīja drusku steidzīgi blodiņu ar putru un karoti nolikdama uz galda: Ja maizes un sviesta grība, tad ej pats uz piena kambari - man vēl govīm jāieliek zāles. Viņa atkal atstāja istabu, un vecais apdomīgi iepāza pīpi ķešā un sāka strēpt. Patām saime no darba sanāca pagalmā, un arī vārnaga dēls, kas līdz ar citiem puišiem bija maisījis miežu zemi. Zirgu ievieta stalī, viņš noava kājas, nomazgāja rokas, un piegāja tad pie vaļējā loga. Nu, pap, viņš iesacījās. Nu, vecā saktīte teica, galā. Palika vēl rītam tāds mazi gabaliņš, bet kur, nu, šonakt tā kā gulēsi? Turpat klētī, vecā atbildēja. Es gan vairs citur nekā īstabā, sieva ar gudajiem vaigiem garām, iedama noteikti, piezīmēja: Man tur klētī nepatīk. Tad es tavu gultu atnesīšu uz īstabu, dēls sacīja. Nes! Māte atbildēja ar zāļu klēpju, gandrīz kūts durvis stāvēdama. Slēgais jaunieks pārgāja pār pār galmu un atnesa papriešu gultu, tad rāmi, un beigās maisa un gultas drēbes. Māte un kalponis patām ar chipiem un slācenēm gāja un nāca, kamēr no saimnes iztebās sāka atskanēt centrifūgas rūkūņa. Vecais atkal izvilcis savu pipi, leida dūmu smaišā un skatījās pagālnā. Kā vakarā sārtums uz ēku palcējiem jumtiem. Tā iekšējais apmierinājums redzami guļēja uz zemnieka vājpstiem. Apmierinājums ar zināmu vecumu vienaldzību. Tikai pareizē viņa nespodrās acīs parādījās lielāka dzīvība, tā viņš pakāpīja galvu un noskatījās ar skābi laipnu smaidu jaunajam melniem, pakaļ kurš staļļā, ja plakāta jērā zāle. Saulri bija norietējusi un bezdelīgas omulīgi čirkstēja savos pērtijos. Kad no līceņa puses atskanēja pakluss ratu troksnis, suns ierējās, un, kur kalna slīpums beidzās, parādījās vāģi ar diviem braucējiem. Saimniece ieskrēja istabā. Viesi brauc, viņi izsaucās nometa ātri aiz skapja govislaucamos brunčus un uzvilka tīrus no zilpuķaina katūna. Vecais paliecās uz priekšu, paskatījās uz to pusi, no kuras troksnis bija dzirdams, un piezīmēja mierīgi - varbūt cauri braucēji. Bet rati apstājās pagalmā, un no tiem izlieca kaimiņu saimnieks Lejts, un palīdzēja izkāpt kundzei, kura cepura bija galvā un kuras drēbes čaukstēja kā apsis lapas klusā vēsiņā. Kas tad tā? saimniece brīnējās, un dēls steidzās visiem pretim, lai viņi iekšā nākdami pie durvīm neaptraipītu drēbes. Jūs gan manis laikam vairs negribēsiet pazīt, kundze labu vakar padevusi sacīja jautrā. Mazliet uzbudinātā valstsīju uz saimnieku, kas cepuri noņēmis stāvēju pie galdiņa un ar jautājumu mirkļiem skatījās ienācējā. Es gan neatminos, vecais atbildēja, padarīja padevīgā valsts jau un noglaudīja garo matu šķipsnu, ko tas kreisā pusē audzēja priekšplakā galvvidus apgāšanas. Kohen, putnu muīžā, es putnos biju par saimnieci, toreiz, kad jūs tur bijāt avārs! Aktad jūs esat! Paulīna! Paulīna Berg! Kā tad? Vai nu jūs mani pazīstat? Vecais uzmanīgi aplūkoja viešņu. Viņu priekšā stāvēja smalka vecīga kundzi ar laipnu seju un smiegošām acīm. Viņas laikā es gandrīz tievai stāvis bija tērpstumšā uzvalkā, pie kur gan nebija nekas sevišķis redzams, bet kas tomēr visam augumam piešķīra neierastu smalku izskatu. Bez tam neparasta vāja puķa smārža izplūda no viņas drēbēm. Paulīna, ja jā, jā, nu gan, zemnieks runāja, atgādījāmies, bet kur tad jūs? Viņa no Pēterburgas pie manis atbraukusi ciemā, Līts izskaidroja. Gribējusi savu krustmeitu, manu māsu, redzēt. Jā, un tad es no Līta dzirdēju, ka jūs te kaimiņos, un tā kā man rītā agri jau atkal jābrauc projām, tad man tante gribot, negribot, šovakar bija jāved šorp, Līts nobeidza. Jaunais vārnāks pat tam visam iedabūja skreslus un mēsī nosēdās. Ak, tad jūs pēterburgā - saimnieks iejautājās, kad saimnieks uz šo izskaidrojumu nekā nesacīja - Jā, jau divdesmit gadus - un jūs, Kohen, jūs no muīžas stūriņā atnācāt šurp? Jā, jūs te smukēsiet iedzīvojušies, un kas jūsu dēls? Visu atspiegriezās zirbtam jauniklim, kurš nosegdams palocīja galvu! Viešna viņam izstiepa roku pretī, kur tas piecēlāmies sapvēra. Jūs dzīvojat māja? Paldies, tēvam, zem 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 nedzīvā? Jā, tas jauki. Nu, Kohen, vai pareizēji arī iedomājieties par veciem laikiem, vai jūsu dēls arī tāds pats dziesmu draugs, kāds jūs bijāt? Viņš vislabprāt nedzied, - atbildēja, un papsja vārīja tikai šādu un tādās dieva dziesmas. Āāāā, nu sakiet, Kohen, vai vēl atcerieties, kā mēs ratā kalnā gājām riekstos, un Antons ar Julhēnu mūs tik lieliski meklēja? Ratā kalnā riekstos, varbūt, bet es jūs vēl uzkāpāt kā tādā lielā, lielā lazdā? Varbūt, bet es bet jūs atcerieties, ka Antons bija pret mani rupšs, un jūs viņam pannu ar visu flader kūku uzgāzāt uz galvas? Kā tas bija? Ah, tas man vēl kā šodien! Tas bija taisni annasdienā! Pār jau gan būt! Kamēr viesņa tā atjaunoja vecās atmiņas, un viņas vaigu gāli viegli sāka tvīkt, saimniece pamāja dēlam, tas izgāja ārā, pēc brīža viņš ienesa pudeli vīna un uzlika to uz galda. Saimniece no skārpja izņēma glāzes. Nu, kad ugāzīti uz priecīgu atkal redzēšanos, viņa sacīja, un dēls ielēja. Glāzes saskanēja un izdzēra! Jūs, laikam, atkal uz Pēterburgas, zemniece jautāja, kad tad man tur vieta? Patīcama, zemniece jautāja, tā jāk. Ah, patīkama, jā, laba vieta. Esmu tajā jau vairāk nekā desmit gadu, bet redziet, nav tā kā pie jums, paši savā mājās. Pirmo reizi pēc visiem šiem gadiem esmu atsabinājusies uz trim nedēļām, un nezinu, kad atkal tikšu vaļā. Jaunais Vārnaks atkal pielietu tukšās glāzes, un no tās pamazām zirdama viešie skatos par tukšo izcēlu apkārtni un nesacījās, vai cik patīkami te pie jums! Jūs mūsu taisni nelaimīgā dienā esat uzmeklējuši, saimniece atvainojās, Jānis te nu pat visu izvitējis un izpērvējis, citā reizē būtu daudz patīkamāk. Nē, tas nekas, nekas tomēr ļoti. Ak, tad jūs tas meistars, jūs tēvam atņemat dažu labu soli? Viņš jau nu dara, ko mākt, māte atbildēja ar apslēptu lepnumu, kamēr jauniektis no jauna notvīka. Un jūs ar savu dzīvi esat mierā, koken? Nevar neko teikt, - saimnieks atbildēja. O, kad cilvēkam tāds dēls kā jums, tad jāatbild drusku citādi - viesiņoja un piecēlās. Es gribētu arī uzciņai jūsu dārzā paskatīties! Jānis viņu izvadīja dārzā, kur tā starp pāvelēm un logokrūmiem nemierīgi patekāja uz vienu un otru pusi. Puķi, jums tālu? Viņa vaicāja, nē, nee, tikai tas rožu krūms iz telpas priekšā, man jau māsu nav! Tad dodat no tām man kādu ziediņu, kundzelūdzās. Abi piegāja pie krūme, un Jānis ar kešas nāzi nogrieza vairāk pumpura. Pateicos, viņi sacīja, jau apņēma ar abu roku pirkstiem jaunu ķeroku. Tas bija tāds maigs, silts spiediens, kas jāņem, gāja līdz sirdī. Kad viņi atkal bija iegājuši istabā un kādu laiku sarunājušies par dārzu, saimniecību un rītdienas laiku, leģis sākas kubināties prombraukšanu, nevarējot vairs redzēt ceļa. Gan gan, gan nezinu, kad atkal tiksimies, kundze sacīja piesēdās zemniekam tuvāk klāt un aizvirzīja no jauna valodu uz pagātni. Tagad muīžās vairs tik jauni nedzīvo, kā mūsdienās viņa sprieda. Es to no daudziem esmu dzirdējusi. Kungi arī vairs tā nesajietas. Vai atminaties, Kohen, kā visi braucām uz Neibādi? Jā, kā ne uz Neibādi, jā, un kā vējš jums ir reiz cepurienes jūrā. Man, tā jau bija Līsbēta, Rencēna baronietes kambaru jumbrava. Ak, Līsbēta, Jā, ja, Jā, ja, Jā, ja, Jā, ja, ja. pareizi Līsbēta, Līsbēta. Tā aprecējās un nomira. Aprecējās grāfa, nu, nu kā viņas sauc grāfa, Sulaini. Jūs nesat, nē, ne. tā, tā. Lielākā rēslā viesi aizbrauca. Ardievu vēlreiz, Kohen! Kundze no vājas sauca sirsnīgā balsī. Ardievu, ardievu! Kad vāģi jau no pagalma bija laukā, zemnieks iesacījās ap savu pīpiku nabinādamies: Nezinu, kā īsti šur bija braukuse? Nes, tāpat vien laikam - zemnieks atteicās un apgulās. Te dēls starp tukšajām glāzēm pamanīja brīļu funderāli, viešņā to bija izvilkusi no češas, runādama ar to, kā vējusēs un beigās uz galda aizmirsusi. Viņš pakāpīja, jau tādā līnijā, kā līnija, jau tālāk viņa sauca. Leja vāģē apstājās un kāds izkāpa. Tā bija kundze. Steidzīgiem soļiem jauniklim devās pretī. Kad viņi sastapās, tad vāģi tikai kā melns, kudzums vien vairs nebija redzami. Jūs man nesiet manas brilles, kundze viņam sauca pretī, ja? Paldies, paldies! Un futrāle saņēma u seju un novázus ceļā. Viņa atkal satvēra. Jāņa roku. Nu, tad vēlreiz sveiki! Kaut ko aizmirst, esot gan uz atnākšanu, bet es tomēr nezinu, vai mēs vairs, viņa nenobeidza klusē brīdi, un skatījās jauneklim acīs, un spieda laipniņa pirkstus. Tad viņa acita savu zīda metālīti vaļā, pacēla roku un aplika to Jānim apaklu. Dievs, lai jūs uzturiet krietnu un veselu, viņa čukstēja un. Uzsprieda savas smalkās lūpas uz Jāņa mutes. Dariet saviem vecākiem daudz prieka, dzīvojiet veseli. Viņas roka ar vieglu glaudu pārslīdēja pāri jaunieke valto pieri un duplējiem matiem, un tad viņa novērsās un pazuda krēslā. Apjucis un ar pukstošu sirdi Jānis atgriezās uz mājā. Klusā viņš iegaita klētī un nogulās tēvam līdzās, bet šis vēl bija nomodā. Atdevi, viņš miegaini iejautājās. Jā, nu kaut šī - nekā. Nu, tad gulim, nu, kā rītā neaizsgulies, un mijažu gabals. Pēc šiem vārdiem vecais sāka krākt. Bendēlam vēl ilgi nenāca miegs. Kaut kur tālumā divas reizes ierējās suns, bet plēc pažobēlēja šad un tad mīlīgi iečirkstējās bezdelīgas. Sava Berkeley